Jā, nospiež šitā, te. Sarkanā poga? Jā, šitā. Es jau nospiedu. Jā. Tu var filmēt. Es nezinu, kā tur tās flagiolas īstenības. Jā, domāju, ka viņus varēs nākamgad arī stādīt. Varbūt, ka nevarēs. Tu plānā, par kiet uztaisi? Baigi tu. Nenāc, nāc. Nu, boga lielā. Nu, atnāc. Viņš, viņš ir iezumēts, ja? Nu, jā, viņš ir ieslēgts. Pagāj, viņš ir iezumēts, vai? Nē. Viņš ir baigi iezumēts. Baigi iezumēts, baigi traki pie tam vēl. Tas mums nedara. Nu, jā. Sāksim pa jaunu. Tad noteikti būs šausmīga bilde, jo viņš būs skatījis. Šausmīga liela bilde.